Es aktīvs jaunietis vecumā no 15 līdz 20 gadiem. Tev ir ideja, ko gribi darīt zināmu citiem. Tu esi gatavs aizstāvēt savu ideju no Saeimas tribīnes un vēlies uzzināt vairāk par to, kā strādā likumdevējs. Piedalies! Izsaka savas idejas! Es esmu sadzirdēts! Tad kandidē un kļūsti par trešās jauniešu Saeimas deputātu. Nāc un runā par to, kas jauniešiem svarīgs. Tiekamies Saeimā 26. aprīlī!